Līdz šim rīdziniekiem šī sezona bijis ļoti neveiksmīga. 15 spēlēs līdz šim tikai 2 uzvaras pamatlaikā. Austrumu konferencē starp 16 komandām HK Rīgieņiem pirmspēdējo 15. Vietu. Vakardienas spēlē rīdzinieki Loko piekāpās papildu laikā ar 2-3. Šī vakar spēle labāk sāk viesi no Jaroslavļas radot vairākus bīstamus momentus. Loko spēlējās un nopelnīja arī vairākus noraidījumus. Tieši spēlojot vairākumā 5-3 arī rīdzinieki beidzot vairākas reizes bīstam uzbruk, bet ripu vārtos dabūt nespēja. Loko veicās daudz labāk, ātrā pretuzbrukumā viltīgi met Georgijs Ivanovs un pārsteidzot vārtsargu izvirzīja Krievijas komandu vadībā ar 1-0. Otro trešdaļu spīdoši sāk Loko un jau pirmajā minūtē 2-0 viesu labā panāca Ivans Romanovs. Jaroslavļas komanda turpināja dominēt un rīdzinieki trenerim Aleksandram Ņižvijam nācās pieprasīt 30 sekunžu pārtraukumu. Pēc tam Ainieka aktivizējās un Lukasam Sičevam izdevās samazināt rezultātu starpību līdz 1-2. Noslēdzošajā periodā ļoti rezultīvā hokejā HK Rīga tomēr zaudējums pret Loko ar 3-6.